Nu, labdien! Vai tu talkojat pirmo gadu? Nē, jau ilgi, jau kad ceturto laikam. Kopā pensionāru biedrība, ka iestājas pensionāru biedrībā, tā mēs visi te nākam šurp. Talkoju jau ceturto gadu, un šis ir senioru objekts pensionāru un es, biedrības, un es vienmēr teicu, ka štiks klāt ar visiem saviem biedriem. Un kāpēc izvēlēt tieši šī talkošanas vieta? Es zinu, tā mums vispār paredzēta ir pensionāriem. Nav tālu jāiet un labi. Un kāpēc jūsu domām talkošana ir vajadzīga sabiedrībai? Vismaz paskaties vasarā, kad atnāks te, nu, kas sauļotāji, kas te un peldētāji, vismaz būs te skaisti saklopcis. Ir labums, ir labums. Pagājuši gadu arī tik skaisti visi izskatījās, visi nāk atpūsties, prieks tik te tīrs. Pagājuši gadu, piemēram, bija palikta, bija ļoti netīrs un ļoti daudz bija izklos, bet šogad tā, ka palika nebija, man liekas, ka nav tik daudz te grūži. Bet tīrs, tīrāks viss paliek. Veiksmi darbā. Paldies. Jums arī veiksmi. Labdien. Sveiki. Kā jūs sauc? Kaspars. Vai jūs talkojat pirmo gadu? Nē, jau otro šai diķī. Un kāpēc ir izvēlēta tieši šī talkošanas vieta? Tepat netālu dzīvoju. Ar bērnu vasarās tāpat nākt atpūsties. Kā nonācāt pie tādas domas, kad vajadzētu izmantot laivu? Pagājuši gadu nesekmīgi no krasta mēģinājām daudz aizsniegt no grābekli un visādi citādi, bet daudz, kas vienkārši ķeksējot nokrim, daudzam vienkārši netika klāt. Nu, šogad paskatījos, ka līmenis arī ļoti augsts un sapratu, ka neko ar zābakiem arī netikšu, tad atstumlēju. Lielākā draza te ir arī ziemā plitkošanās 0-2 standartiņš, 2-3 gāliņu vasaras sezonā atpūtas, jā. Bērniem putuplasts, plēvis, maizes, jā, no pīļu barošanām un standarts. Nu, ko jūs gribētu novēlēt Jelgavniekiem? Nu, satīrīt tā smukas pilsētiņa šodien. Lai viņi tad ilgi stāv skaisti. Paldies jums. Veiksmi darbā. Paldies jums arī. Nu, labdien! Labdien! Un nu, pastāstiet, jūs pirmo gadu šogad talkojat? Nu, man šķiet, ka būs trešais, vai ne? Šeit tieši. Bet tieši šī vietā. Un kāpēc tieši šī vietā jūs talkojat? Nu, kaut kā iesākām. Vienkārši bija tā, ka kā tur bija? Vai bādāt? Pastāst, tu sāk ar to. Aizgājām pieteikties un tad prasījām, kurā vietā ir brīva vietiņa, kur var talkot. Un tad mums teica, ir divi varianti, ir vai nu Gulbi dīķis, vai nu Grebnera parks. Un tā kā Grebnera parks bija diezgan patāli, tad mēs domājām, Gulbi, tur varētu būt putni, un tad mēs atnācām uz šeien. Un tiešām pirmajā reizē bija ļoti saulaina diena, 3 gadi atpakaļ, jā. Un tad bija divi skaisti gulbi, viņi tik graciozi te peldēja, un tā kā mēs ieraudzījām to krastu ar tiem visiem mēsliem, mēs domājām, nē, kaut kas fiksi jādara, lai viņiem te būtu brīvība, kur peldēt. Un tad pagājušo gadu jau mēs jau tā automātiski, mūs jau gaida gulbi pie gulbju dīķa. Nu jā, bet nu šogad mēs tā aiz tradīcijas, mēs vispirms sakopām pie mājas, jo domājām, vispirms jāsāk pašiem ar savu, tā teikt, durju priekšu, un pēc tam nācām tradīcijas pēc pie gulbjiem, bet nu, gulbi ir paslēbušies. Kā jūs vērtējat lielo talku kā pasākumu? Vai tas ir nepieciešams un vajadzīgs? Nu, tā kopumā es domāju, ka tas ir tāda vērtīga lieta, ja, jo tad arī, ne tikai mēs savācam visu, ja, kas ap mums ir, ja, bet mēs arī tā kā sanākam kopā, ja, un gan iepazīstamies viens ar otru, ja. Labi, šeit mēs šodien pie mājas mēs tā vairāk. Mājas iedzīvotājs nepazinām, nu, cik jau gads dzīvo, ja, viens otru tur tā tikai, da. Lielāko daļu nezinām, ja. Šodien mēs tā iznākam ārā visi un jau, nu, jau tā kā savējie, ja. Tā, zini, ja, tas tāds arī viens no iegūmiem. Ja. Ko jūs novēlētu Jelgavniekiem? Nu, nemēslot tik daudz.